Pārdomāti un piesātināti ar dažādām mākslas un teātra aktivitātēm, Madonā izvadītas mazās mākslas dienas, kuru paši pirmsākumi Latvijā meklējami jau pagājušā gadsimta 60. gados. Madonā tādas mākslas dienas jau ir bijušas tajā laikā, kad dzima mākslas skolas ideja un darbojās mākslas skolas pirmais direktors Jānis Simpsons ar savu komandu. Tajā laikā šīs mākslas dienas bija arī kā tāds pasākums, kad skolotāji, kolēģi, mākslinieki, kur tajā laikā arī bija jauni gados, gāja tādā mākslas dienu gājienā un bija dažādas tā kā performances. Līdz ar dažādām aktivitātēm tolaik mākslas dienu uzdevums bijis piesaistīt sabiedrības uzmanību tobrīd aktuālākajam, kā uzsver Kristīnes Simpsona laikā tā bija vēsts par Latvijas neatkarību par atmodu. Māksla ir viens no tiem veidiem, kad mākslinieks var sāsināt kādu problēmu, stāstīt par kādu aktuālu sajūtu vai notikumu, kas ir tajā brīdī mākslinieka sāpe, pārliecība un to nodot un vēstīt tālāk arī sabiedrībai. Laikam ritot mainījušās mākslas dienu formas un šogad pateicoties Solvitas Seržanes iniciatīvai un atbalstam, tapis mākslas dienu vēstījums caur Madonas noda skolu teātru skati, virkni mākslas darbu izstādēm, radošajām darbnīcām un domu un informācijas apmaiņām. Šeit savietojās, pat ļoti necerēti, savietojās ļoti daudzas aktivitātes, kā arī izglītība, pieredzes apmaiņas starp skolotājiem un, protams, arī teātra mākslas skati šodien notiek. Līdz ar to es domāju, ka ir no kā izvēlēties un ir arī, kur smelties iedvesmu gan pašiem jaunajiem māksliniekiem, gan arī tiem, kas jaunos māksliniekus māca. Kā vērtē paši mākslas dienu apmeklētāji, šeit veiksmīgi radīta vide, lai iedvesmotos un iedvesmotu arī citus, un katram no klātesošajiem šeit ir savs klātbūtnes mērķis. Kreativitāte mūsu un jauniešu maksimālismus. Gribam būt visur, piedalīties, kas ir saistīts ar mākslu, jo Latvijā tas īstenībā nav īpaši aktuāli un mums ir īpaši laba pieredze un mēs varam šeit sevi izpaust. Parādīt, ka mēs esam no Jēkabuls un ka mēs esam pirmais tā kā multimediju kursu, ka mēs tā kā arī varam kaut ko izdarīt. Savukārt Renāte no Madonas lielāko akcentu liek uz Rēzeknes mākslas un dizaina vidusskolas labāku iepazīšanu, ar ko iespējams saistīsies viņas nākotne. Šeit mazajās mākslas dienās sarūpēt iespēju gan skatīt audzēkņu darbu izstādi, gan gūt plašāku ieskatu par pašu skolu un tās izglītības programmām. Šobrīd Renāte mācās Madonas mākslas skolas 8. Kursā un apgūst pavisam inovatīvu virzienu. Es pašlaik strādāju ar Photoshop programmu un man piesaist tas, ka man tā kā jauna pasaule bija. Kad es ar to sāku strādāt, sākumā nebija vienkārši, bet ar laiku iestrādājos un satklāju to, ka arī caur grafisko dizainu var veidot pusam jaunas un atklāt jaunas lietas. Tas nozīmē, ka Madonas mākslas skola tā diezgan inovatīvas lietas piedāvā. Jā, man katru gadu pati skola attīstās vairāk un vairāk iespēju. Tad, kad es sāku mācīties pirmajā kursā, noteikti nebija tik daudz tādu iespēju kā tagad, tāpēc es domāju, ka vienkārši jāizmanto tas viss. Šīm te profesionālās izglītības iestādēm, kā mūzikas, mākslas skolai, sporta skolai, viņu darbība neaprobežojās tikai viņu telpās, viņiem ir jāaiziet ļoti aktīvi sabiedrībā un par Madonas mākslas skolu es to varu teikt, jo ikdienā sabiedrība šos bērnu darbus var redzēt gan Madonas novada iestādēs, gan arī mēs dažkārt redzam kādos logo radošos konkursos, kur viņi piedalās un līdz ar to tāds mākslu nesošs cilvēks tiek veidots tā, ka visu cieņu mākslas skolas veikumam. Jāpiebilst, ka mazās mākslas dienas ir tikai viens no daudzajiem pasākumiem, kas tapuši pateicoties tieši Madonas mākslas skolas kolektīva iniciatīvai un radošumam. Tādēļ madonieši pauš cerību, ka nu pat aizsāktais Madonas mākslas un mūzikas skolu rekonstrukcijas plāns tiks veiksmīgi realizēts un gūstot plašākas telpas, tiks piepildītas mākslinieku arī līdz šim neiespējamās ieceres.